Eiropas komisijas piešķirtais 6,79 miljonu eiro atbalsts ir pozitīvs signāls nozarei, taču atbalsta apjoms ir kritiski nepietiekams krīzes mazināšanai. To pirms laika norādīja Lauksaimniecības organizācijas sadarbības padomes pārstāvji, arī Zemnieku saimes, starp citu, pirms neilga mirkļa. Jā, un temātu turpinot, mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši padomes valdes priekšsēdi Gunti Gutmani. Viņam vaicāsim arī par augstajām pārtikas cenām veikalos un iespējām regulēt šī uzcenojuma apmēru. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ko LOSP saka par sausumu un karstumu? Gribējām ar to, protams, iesākt. Vēlreiz arī jūsu skats uz situāciju, kas ilgāku laiku ir diezgan smacējusi, ja tā var teikt, lauksaimniecību. Ir joprojām tāda krīze vai iezīmēs labvēlīgākā aina pēdējā laikā? Jāsaka godīgi, ka Latvija, lai mēs visi kā domātu, ka ir ļoti maz valsts, tā situācija ir ļoti, ļoti dažāda. Ir vietas, kur tiešām lietus ir bijis daudz maz, un to situāciju sāk uzlaboties, un zāle aug, un lopkopiem būs ko barot. Bet ir jāsaka, ka ir vietas, kur lietus ir burtiski, kā man saka, pāris pilītes pēdējo 2 mēnešu laikā nopilējušas, un zāle neaug vispār. Tas ir gan vietām Kurzemē, gan Vidzemē, kur lopkopi saka, viņi saka, nu atbrauciet, apskatieties. Kad televīzija, žurnālisti, mēs parādīsim, tiešām tā situācija ir ļoti, ļoti dramatiska. Un ir lopkopji, kuri šogad ir tāds nepieredzēts gadījums bijis, ka jau ziemājus iesētos vāc nevis graudos, bet kuļu un liek skabarībā. Nu, tas ir tiešām nebijis gadījums, jo vienkārši lopiem nav ko dot ēst. Cik daudz nozarē palīdz apdrošināšana un cik daudz cilvēki paļaujas uz valsts atbalstu? Līdz ar ko, protams, kas tiek sagaidīts arī no nozares ministra? Jā, ir ministrijai jau daudzus gadus ļoti laba programma, kur sēdz daļu no apdrošināšanas prēmijas, un tas, protams, stimulē lauksaimniekus apdrošināties. Un tā ir tā labā ziņa, bet, protams, to ne visi var atļauties un ne visi izmanto. Ir, piemēram, nozares kā augļkopība, kas ir tomēr ļoti mazskaitlīgas Latvijā, un tur šīs apdrošināšanas prēmijas ir ļoti dārgas, un nevienmēr visi viņas var izmantot. Mēs esam lauksaimnieku organizācija sadarbības padoma nākamajā sēdē 26. jūlijā aicinājuši pie sevis apdrošināšanas asociācijas vadību un mēģināsim ar viņiem pārunāt jautājumus, kā mēs varam kaut kā palīdzēt, risināt, varbūt mēģināt atsākt sarunas par to, kas kādreiz jau ir bijušas ieviest lauksaimniecībā, varbūt kaut ko līdzīgu, kā mums ir automašīnām octa, kas ir obligāta visiem apdrošināšana, bet tad tas maksājums ir mazāks. Nu, mēģināsim tos jautājumus visus pārunāt, varbūt kaut kādu ilgtermiņu risinājumu mēs varam atrast. Nozara varētu iekrist šādam ierosinājumam? Jūs redzat, tajā brīdī, kad viss ir daudz maz labi, tad visiem liekas, ka neko tādu nevajag. Šajā gadā tā situācija parāda, ka varbūt mums tomēr tie lēmumi ir jāpieņem ilgtermiņā kaut kādi apdomīgāki un varbūt kaut ko tādu vajag. Viens ir laikapstākļi, kritiskie laikapstākļi, par ko mēs daudz runājam, bet tagad pēdējā laikā esam spiesti runāt par Āfrikas cūkmēru izplatīšanos. Nu, jau piektais uzliesmojums ir konstatēts, cik nobežījušies cūkopi ir. Nu, lauksaimnieku cūkopi jau daudzus gadus ievieš dažādus biodrošības pasākumus, un tas arī ir viens no mūsu zemkopības ministrijas tādiem pamatu uzstādījumiem, ka tajās vietās, kur ir tie riski, mums ir jādomā preventīvi, un tie pasākumi ir jādara. Kā mēs redzam, arī tas nevienmēr dod rezultātu, un mums atkal ir jauns kārtējais uzliesmojums. Tas pārsvarā ir reģionāli, vai tie ir lidojoši putni, vai tie ir meža dzīvnieki, kas pārsnēsā šo slimību, bet jā, šobrīd atkal tā problēma mums ir, un tas, protams, rada ietekmi gan uz nozari, gan uz konkrētajām saimniecībām. Jau nedaudz par šo atbalstu, domājot par Eiropas komisijas apstiprināto, jūs bijat izteikušies, LOSP, es domāju, kopumā, ka šis atbalsts 6,8 gan arī miljonu eiro ir pozitīvs signāls, bet būtu nepietiekams. Vai tas nozīmē, ka iepretim tam ir aplēsts, cik ir pietiekams? Mēs ar Juri Lazdiņu šorīt runājām, viņš sacīja, ja valsts līdzfinansējums ir 200%, tad labākajā gadījumā 18 ar ko var rēķināties, kas ir daudz mazāk nekā vairāku apakšnozaru zaudējumu. Jā, mums tās domas tādā ziņā sakrīt, un pirmais, ko mēs gribētu runāt nevis par to, kam kādu atbalstu mēs piešķiram, bet tas, ko mēs runājam, ka valstī ir jāsaprot tā situācija un jāliek tie iespējami 200% klāt pie šīs summas, tad tā summa būtu tāda, par ko vispār būtu vērts sākt domāt, kur un kādā veidā atbalstīt, jo tie 6,8 miljoni tiešām ir ļoti nelieli. Ja tā konkrēti min šobrīd notiek apsekošana augļdārzos, kur bija ietekmējušas salnas, un tur mēs redzēsim precīzi rezultātu tuvākā laikā.
pusmēneša, mēneša laikā tās aplēses šobrīd ir tādas, ka tur tie zaudējumi ir ap 10 miljoniem. Piemēram, piensaimniecības nozarē mēs esam krīzes situācija jau no februāra mēneša. Un nereiķinot to, ko mēs varētu nopelnīt piensaimniecībā, bet lai tās cenas būtu no tā brīža, kas ir šobrīd līdz pašizmaksai, mēs katru mēnesi zaudējam kopumā apmēram 5 miljonus. Nu, tas ir šobrīd jau 30 miljonu piensaimniecībā vien. Šodien norisināsies diskusija pārtikas cenas, kuras liepjas problēmas un kas gaida nākotnē. Pie sarunu galda sēdīsies gan dažādu nozaru lauksaimnieku pārstāvi, gan arī tirgotāju pārstāvi. Ar kādu uzstādījumu dodas lauksaimnieki pie sarunu galda? Es varbūt iesākšu drusku ar citu lietu. Man liekas, mēs valstī mums ir ļoti daudz dažādu problēmu, un tad mēs saskaramies ar to, ka mums ir demokrātija, un tad mēs izdomājam, ko mēs varam darīt un ko nevaram. Es esmu saņēmis vēstuli kādu brīdi atpakaļ no konkurences padomes, kur man aizrāda, ka es nedrīkstu prognozēt, ka veikalos kāps cenas. Konkurences padome jums aizrāda? Konkurences padome man aizrāda, ka es kā organizācijas vadītājs, ņemot vērā to, ko es redzu ārā aiz loga, ka es nedrīkstu nekādā veidā izteikt prognozes, kādas varētu būt cenas. Man šķiet, tā ir vai pārspīlēta demokrātija, vai es nezinu, kā to nosaukt. Tad, kad es prasīju konkurences padomē, varbūt tad es arī nevaru aicināt piensaimniekus, piemēram, vienu dienu nepārdot pienu nevienam. Viņi saka, jā, to tu nedrīksti darīt, jo arī tādā veidā tu ietekmē tirgu un cenas. Tas ir tas, ko es aicināšu varbūt ministru un saimnes deputātus kaut kā iesaistīties tajā sarunā, jo tad es nezinu, par ko es ar jums varu runāt, ja man šādas vēstules nāk un potenciāli es par to varu tikt sodīts. Vai jums tikai draudēts arī ar kādu sodu? Ar kādu ne, tā vēstule ir informatīva ar lūgumu atturēties no šādiem prognozēm un ka tā nevajadzētu darīt un uzskaitīt daudz dažādi panti, kur ir normas ar iespējamiem pārkāpumiem, konkurences ierobežošanu un tādā garā. Es parakstīšu šo vēstuli. Es neatceros konkrēti parakstītā, bet tā ir konkurences padomes oficiāla vēstule uz veidlapas ar vadības parakstu. Vai šajā vēstulē varbūt ir kaut kas minēts par faktisko cenu kāpumu? Tā pamatošanas kādiem konkurences neievērošanas varbūt vai ievērošanas iemesliem, kas reāli notiek nevis par jūsu prognozēm, tieši domāju. Tas bija tieši ļoti konkrēti, pamatojoties uz kādu interviju, kur esmu sniedzis un kur es esmu teicis, ka dēļ sausuma un dēļ salnām varētu būt rudenī spiediens uz cenām un tādā garā. Bet ziniet, Latvijas satversme, Latvijas valsts pamatlikums paredz vārdu brīvību. Un vārdu brīvība ir arī iemesls, kāpēc mēs esam šeit un kāpēc mēs risinām šīs mūsu rīta sarunas. Un tāpēc mēs tomēr lūksim jūs, neskatoties uz konkurences padomes iebildumiem, bet pastāstīt mazliet plašāk ar kādu uzstādījumu. Lauksaimnieks šodien dodas uz diskusiju par pārtikas cenām. Jā, tas, ko mēs galveno gribētu šajā sakarā pateikt, ir, mēs tad pēdējā aktīvu mēnešu laikā diskutējam ar gan publiski, gan netik publiski ar veikaliem par uzcenojumiem, ko arī ļoti labi sociālajos tīklos iedzīvotāji ir ņēmuši dalību un publicē dažādas cenas un ir sašutuši. Bet mēs tā kā spēlējam tāds paslēpes. Vieni saka, ka es jau neko nedaru, man tie uzcenojumi ir mazi, tad pārstrāde saka, mēs jau vispār knapi izdzīvojam, ražotāji mēs zinām brīžiem dzīvo zem pašizmaksas. Tas mūsu galvenais aicinājums ir, ja mēs visi gribam godīgi pateikt patērētājiem, ko mēs daram un kā mēs daram, publiskojam cenas. Publiskojam visus savus uzcenojumus. Mēs slēpjamies šobrīd aiz komercnoslēpumu. Jā, tā ir taisnība. Līgumos ir rakstīts, ka šādas cenas publiskot bez abu pušu piekrišanas nedrīkst. Mūsu aicinājums ir visiem ķēdē iesaistītiem posmiem, gan ražotājiem, gan pārstrādātājiem, gan tirgotājiem, publiskot šos uzcenojumus, un tad mēs sapratīsim, kurš kurā pusē kādu uzcenojumu liek. Jo to, ko mēs redzam arī no dažiem, es teiktu, drosmīgiem pārstrādātājiem, kuri ir teikuši, ka viņu uzcenojumi ir 200 un pat 300% viņu produkcijai. Tas, manuprāt, skatoties arī uz mūsu patērētāju pirktspēju, šajā situācijā, kad ir ļoti, ļoti dažādas citas izmaksas kāpušas, man liekas, tas ir negodīgi. Publiski Kristaps Amsels, Dobeles dzirnavnieka priekšnieks, ir izteicies, ka ražotāji nevien nav palielinājuši cenas kopš pagājušā gada, citi pat ir samazinājuši, un veikalos mēs to neredzam. Nācies efektivizēt procesus, un to ražotājiem ir izdevies izdarīt, bet tai pašā laikā absolūtas spogulis cenās. Ja, tas ir tieši tas, ko mēs gribam. Visi publiskojam, kādu mums ir uzcenojumu un beigsim slēpties. Vai jūs ticat, ka tas varētu notikt? Ir dažādi instrumenti. Esmu dzirdējis īrijas
lauksaimnieku un laikam arī politiķu viedokli, ka iespējams jāskatās uz veikaliem ir drusku savādāk. Iespējams, ka veikali mums ir tikai infrastruktūra, kas saved kopā ražotāju un pircēju. Un infrastruktūras objektiem, infrastruktūras pakalpojumiem mēs varētu izveidot regulātoru. Nu ko, zemkopības ministrs būs pie mums pēc neilga brīža, un mēs šo tematu arī turpināsim. Daudz labu ierosmi. Paldies, Lielis. Paldies par sarunu. Tik tālu mēs runājamies ar Guntu Gutmani no lauksaimnieku organizācijas.